Esiet sveicināti visā visumā, ar jums kopā divi, es pateiktu, diletanti, kuri vienkārši vēro dabu un dabai novērojami gājputni, un ko es pamanīju veikalos, parādās ar vien mazāk uzraksti akcijas un granulām, un tam te malkai aug cena. Man ir kloķis. Tev ir kloķis. Sākās, es gribēju pateikt kaut ko noderīgu tautai. Ne, bet kloķis arī vajadzīgs. Starp citu, beigās būs pa kloķiem. Beigās būs pa kloķiem. Mums līdz beigām jātiek. Bet man ir tagad kloķis. Tāpēc par tautas novērojumiem. Tas nozīmē, tuvojās augstais gadalaiks. Apsveicu visu to, ka stundu vairāk esam nogulējuši. Cilvēki ar pavelkšo stundas priekš guļ. Tu pagulēji? Es pagulēju normāli. Ilgāk arī patusēju. Labi. Izklēdējuši svarīgākais ikmedējs apskats sportā ar humoristisku piedavu ģenerāļa un buļa naglas ir sācies. Nu ko, ķeramies klāt uzreiz pie skaistajām lietām. Basketbols, jo basketbols ir tagad karstākā spēle, karstākā tēma. Twitters pilns, Šmitters vēl pilnāks, visi izsaka savus viedokļus, kāpēc iet tik labi. Mums ir prieks par mūsējiem. Par KP, arī par Dāvi. Nu, kurus ir mazāk drus, bet nu... Sapcīt, sāksim... YouTube tā eksperimenta kārtā piekdien uztaisīja fórumu. Jā. Cilvēki nezinu, no kurienes pieskas un visiem bija viedoklis. Visādi jautājumi interesanti. Es domāju, tas liecina par to, ka Latvijā tiešām basketbols šobrīd ir numur viens. Es to teikšu, Latvija nav muļķu zem. Pilnīgi nav. Jā. Okay, no to, sāksim... to vēliem mēs pazīst. Īsumā par to, ka... Nē, sāksim ar KP. Jā, forši no pirmām kārtām 2-0, no 15 gadus Dallasētās rezultāts bija. Tas nekas, ka viņi pēc tam 80 spēles zaudēs, bet 2-0. Nē, nu labi, tas joks. Tas bet 2-0 joks. Un KP... Ir atgriežās. Man patika, es redzēju statistiku, kur bija salikti labākie pāri Jordans ar Pippen, cik pirmajā spēlē bija dabūjis LeBrons ar garo. Ar Irvingam, jā, vai cik, ar cik Irvingam. Dabūjuši, jā, bet, un KP ar Dončiču bija vairāk pirmajā spēlē kopā, iemetuši nekā iepriekš minētēji jau. Forši nu, pārīt? Nē, es teikšu tā, nu vai 20 spēles apstīties. Nu divas, nebija stiprākie pretinieki, tūliņ būs nāks stipri pretinieki. Nu tad mēs varēsim vērtēt, ja izbraukumā mājās, ja. Bet mēs redzam arī, kas notiek. Phoenix vinnē Clippers, ja, kas ir absolūtie līderi, ja. Tā kā pats, tas kā, ir sākums. Ja, bet lielākais notikums šonedeļ Dāvis bija San Antonio. Nu, tas bija skaidrs. Un nevienreiz nenomažī. Nevien... 100% ja, pretis tātos 23 punkti, 32 minūtes. Vapšim, Forši veicināt San Antonio. Bet Popovičs jau bija labi atbildējis. Man ir prieks, viņš ir izcils cilvēks. Bet ne, jau viņa dēļ viņa aizmainīja. Viņa kļūdījās, viņa gribēja paņemt citu spēlētāju, tas viņas piekās un daudz. Bet es tev teikšu tā. No otras puses Dāvim ir rokas vaļā. Treners viņu mīl tagad. Jā. Viņš nāk gan spēlēt gan pa trešo, gan pa ceturto numuru. Viņam spēle iet, treners viņu slavē, komanda vinnē un nav bezcerīgi pilnīgi. Ja, tur... Daži jau zīmēja labu viņam nākotni kā sastēmas spēlētāji. Nē, divi varianti. Nē, jā, devēt 20 spēles un tad jā. Kaut kādas tituls dalīsim. Tagad pagādām nav ko pēc divām dalīdz. Es atceros vienu vēsturi starp Magic Johnson un Karim Abdul-Jabbar. Pirmajā spēlē Magic Johnsons spēlēja Karim un vinnēja un Karims iemet ar āķi izšķirošo un filmā bija un viņš viņu bučoja. A, zin, ko Karims teica, ka kur tu bučo mums vēl 81 spēlē? Tad tas pats stāsts, ja, kad nav ko skriet. Ja. Tātad tu uzskati, ģenerāli, ka 20 spēles, tas ir tāds normāls atskaits. Tas ir, tad mēs varēsim spriest jau analītiski, kur kāda vieta pagaidām. Ja. Favorīti zaudē, debitanti vai kādi tur var, ļoti interesanti. Kuruts nedaudz, kuruts. Nu, kuruts pirmais mačs likās bezcerīgs, bet... Tur, viņi tur skarbi novērtēja. Jā, bet tur bija, es novērtēju, ka es nosties to spēli un sapratu, ka viņš vienkārši viņam tā situācija nepaveicās. Viņš bija laukumā tā, ka komanda zaudēja baigi daudz, un viņiem nostu, tāpēc, ka vajadzēja dzīties pakaļ un tā to spēli glābt. Jā, un viņi ir izglābi, bet iet runa par to, ka otrā mačā viņš ir trūļņīgs, viss viņš ir atkal apakaļ. Un šitas, te, kā viņi sauc, Irvings, viņš izvilk mačus. Jā, tomēr līmenis ir līmenis, baigi. Nu, forši. Līmenis. Nē, viss trīs komandas ir kam sekot jā. Un mūsē spēlē. Redziet, mēs minām to, ka 20 spēles būs atskaits punkts, lai saprastu, kas notiek. Te ir viens spēlētājs, kurš nospēlē 22 sezonas. Vince Carter. Vienīgais NBA spēlētājs, tas ir viņš. Starp citu, agrāk viņš bija gribēja kļūt par... Bet viņš jau nav pateicis, vai tā būs pēdējā sezona, bet viņš, kā būs. Jā. Tas vienkārši lidojošais, viņš tā lido. Bet iedomājies, kā viņš jau tagad 42 gados krāmē no augšu. Zin kā, es 40 gados līdz stīpē nevar aizliekt. Viņš jau mauc, zin,
viņš jau nelieto alkoholu. Kas vēl labi, kas vēl labi. Viņš starp citu pirms kļūt par basketbolistu, viņš gribēja kļūt par volejbolistu. Viņš bija profesionāls volejbolists. Jā, nu, Prižoks, ka vēl šobrīd ir leģendārais video, jūs varat YouTube pameklēt, kā viņš pārlik Fricim Sidnejas olimpiskās spēlēs. Līdz šim brīdim tas labākais. Viņš pārliec viņam pāri. Tātad YouTube Vince Carters labākie momenti. Mēs Vincam piešķiram naglu. Piešķiram nagu, vecīt, varētu tev dot divas nagus. Klausies, davai piešķir labāk dāvinā. Kā viņš atriebās San Antonijā? Jā, es tas domāju. Tu, ja tu bravo, klausies, mēs gaidām no KP ķerkā un arī nagu. Tas būs labs. Tātad Bertāns. Nu, paklausies, nu, bet nav es, viegli. Es to pateikšu tā, ka principā nu, ir kaut kāds... Redz īpaši spēles, tad, tur, kur tur tevi ir izčekarējuši. Tev ir īpaši tad, nu, iekšā tāds. Bet var arī iekrist otrajā galējībā, ka neaiziet tā spēle. Klausies, man gan nav paveicies. Tev nekad nav paveicies. Tāpēc, ka es esmu spēlējis vienā komandā. Tikai. Es nemainīju komandas un tāpēc... Viena cita nevar izturēt tev šo trago raksturu. Es nezinu, ka es jau 12 sērijas šeit sēžu. Ok, braucam tālāk. 200 sērijas jau vecīgi. Ai, neko, 12. Neko nezinu. Slavnais Zions, dzīvnieks. Jā, Zionam tā kā arī prognozēja traumas būs, menisks, 2 mēneši ārā, un tagad visi gudrinieki saka tā. Nu, vecīt nomet svaru, tad viss būs kārtībā, bet viņam, nu ko tu gribi jaunu čāli, kuram vēl nav saits, vēl nostiprināts, muskuļu masa un ātrums, nu, vienkārši kosmisks. Nu, kaut kad agar vai vēl, nu, tak nevar šitā te, ja tu lec tur ārprāts par visiem, tev nekas nebūtu skaidrs, bet novēlam viņam veselību. Jā, mēs novēlam, Zion, ja tev vajag kādu padomu, mēs tev nelieksim, bet tu minēji, ka tu neesi mainījis komandas, tu neesi tā kā zeķis tās mainījis, arī, nu, tad jāpiemin, ka tavu nu, vēsturiskā komanda VF dabū izpērienu. Jā, bet mēs vēl vien Saboni nepieminējām. A, Saboni. Saboni ka... Kāda starpība? Mēs runājam par mūsiem. Labi, Sabonim lielākais. Tas ir mūsējais. Saboņa dāvam. Paklausies, tu pa Saboni lūdzu neesi, citādi tu zini, tas ir mans korišs, ja? Vecais. Labi, pateikšu, tas viņam krustāks. Man prieks, ka viņa dēls ir noslēdz lielāko kontraktu Lietuvas vēsturē. Cik ir? Nu... 77 rimaki. Jā, nu viss. Uz cik sezonām? Valančūnas uz četrām sezonām. Jā, es tā kā domāju, ka nu, nav 20 gadā, bet ir mazāk, bet cepuri nost apsveicam. Es apsveikšu Arvīdē, kad viņam prieks pa savu dēlu. Arvīdam ir tā kā vecumdienas nodrošināts. Viņam jau tāpat, es domāju. Ok, nav labi, paslavējam brāļus lietuviešu tiešām. Neskaitīsim lietuviešu naudu. Mums pašiem ir kuriem skaitīt. Atgriežamies pie VFA. Vefs dabūja pērienu. Nu jā, Vefs sāka čempionu līgā, labi, viņi mājās vinnēja, bet izbraukumā nāca... Redzēju spēli. Nu jā, bet tu saproti, tas ir jau pavisam cits, nu kā var pateikt, nu izbraukumā spēlēt tas nav vienkārši, bet dabūja kārtīgi pērienu, bet komanda neizstījās sagraut. Jā. Neizstījās sagraut, un es domāju, ka vienkārši jāskatās, jo tur spēles ir daudz, Viņi atlaiž spēlētājs, jau te kaut ko atlaiduši, ja došai ņems atkal klāt. Nu, komanda tiek veidota. Vēl tiek veidota, jā, ok. Ko tu teiksi par Ventspilu brāļu? Nu, Ventspilniekam arī, kā saka, ir laba pieredze. Un es domāju, ka nu, viņi jau visu laiku ir Eiropā spēlējuši. Un es domāju, ka viņiem jau nu, katru uzvaru Eiropas līmenī ir tāds nu, stimuls, ka viņi, nu, pārēc. Nu, zin kā, tomēr. Tas ir tāds, nu, tas spēlē Igaunijas čempionātā, tas ir Latvijas-Igaunijas, tas ir viens, ja, tad pretinieki 2-3, ja, ar ko spēlēt, ja, nu, tāds nopietni. A, teiksim, tur ir katrs pretinieks, ja tu vari ļoti labi nospēlēt, tā kā tas, ka mūsē ir atgriežas Eiropas apritē, mēs vēl runāsim vēlāk konkrētāk, jo pa to tagad, vienkārši pieminam to, Kad mums ir tās komandas. Pieminam, un mēs ar šo visu tekstu vēlējamies uzrunāt mūsu klausītājus un skatītājus. Ejam un skatāmies un atbalstam klātienē. To es arī gribēju teikt, kad ejiet un atbalstiet Vefiņu un tāpat arī Ventspili, jo nu, mums nav labākas komandas. Nu, tieši tā, nu, muļķīgi spēlēt mājās caurvējuši lopā. Ok, liekam punktiņu basketbolam. Paldies visiem basketbolistiem, kuri mums sagādā prieku. Mēs sākosim līdzi. Dodamies tālāk arī pie bumbas sporta veida futbols. Nu, futbola arī daudz notikumi pavisam nesen. Te uzvarēja Latvijas kausa, ir zināms. Jā, Latvijas kausā uzvarēja Rīgas futbola skola. Nu, labs fināls, bet cienīgs. Nē, bet iedomājies nosaukums Rīgas futbola skola. 9. klase. Tiešām viņi nevar. Es savā laikā, kad es biju nometnē, es arī spēlēju Rīgas futbola skolu. Toreiz arī bija mums vienā nometnē
Sporta nometnē bijām ar Rīgas futbola skolu, tā kā es esmu vinējis savā laikā. Nē, nu... Forši, ne, bet cienīgs fināls 0-2, Jelgavnieki atspēlēs pagrinājumā 3-2. Jā, nu es domāju, kad arī pasties, kas organizē 1-1 TV. Nezinu, jā. Kas tie tādi ir? Es nezinu, bet nu malaķi pasties, viņi pareizi salikuši. Jā, jā, jā pirmo reizi tādu kaut kādu. Jā, jā, kas tā pat filmu, ko viņi dar kaut ko. Bet nu Mārs Verpakovskis, es došu vien kādu prēmiju dabūs, viņš jau tur ir. Tagad tā kā tā, nu, no pasportisko puses apbild. Verpakovskis dabūt premiju, tai būtu 2-2. Jā, tur viens viens, viņš neko nedabū, viss kārtībā. Tas bija labi. Bet ko mēs gribam paslavēt, jo te jāņem vērā to, ka tas diezgan daudz ietekmē to, kurš cīnīsies par Eiropas kausu. Nu, skaidrs, tas ir naudiņa, jā, ja tu vēl var labi nokompletēt komandu, mēs redzējām pēc Rīgas, jā. Futbola kluba panākumi, cik viņi Limakoši nopelnīja un varēja vēl nopelnīt, tā kā Cepuru nost ārzemnieku atļaut, nu, varēs rūlēt. Ne, interesanti uzreiz, ka virslīgā paliek, tur ir asi, tur valmierieši jā, tik, tur valmierieši. Tur notiek Bagi. Cīņa, jā, tas ir labi, jā. Tomas Pertīs uzreiz birzē rokas, malači, viss kārtībā. Ok, mazliet pieliekam punktu šajā gadījumā, kas saistās ar šo panākumu. Ķeramies klāti tālāk, nu ko? Viens ir gāzes, par to mēs runājam pagājušu reizi, visiem interesē, kurš tad būs ģenerālsekretārs Latvijas futbola federācijas. Nu jā, nu tas, kas notiek futbola saimā, jā, nu ir, maigi sakoties, dīvaini. Vispirms no ziepju, bijušais opa. Aiziet Pukīnskas prom, pēc tam akal atnāk, pēc tam viss akal ir apmierināti. Nu, es teikšu tā, tas, kas tur notiek, nekādu uzticību nevieš. Jā. Es domāju, jo ātrāk viņi tur ieviesi, nu, nobalsos par jaunu vadību, jauniem cilvēkiem, nu, lai viņi nāk ārā. Pagad, mēs... pasaka vēlreiz tagad, par jauniem cilvēkiem, ne, nu, jaunu par jaun... vadību? Nu, var būt, ka būs, es tā ceru. No, tā, tas ir es ļoti ceru, es ļoti ceru. Nu, kad viņiem tur kaut kas mainīsies, jo tie fakti, kas tur lien ārā par pastrādātiem darbiem, tomēr mums ir jautājumi. Mēs uz tam jautājumiem gribam atbildes. Jā, ne jau mēs 2-1, visa Latvijas futbola saime, kuri seko līdz un tic Latvijas futbolam. Mēs sakal varam slavēt te un vienīgo superīgāko, dievišķīgāko futbolistu Messi 15 sezonas. Čempionu līgā pēc kārtas viņš iesit kaut vienu golu. Jo, hadī. Nu, es teikšu tā, tā ir vēsture. Ja. Tu, Ronaldo un Messi, tā ir vēsture. Viens tur sit gols vienā pusē un tie statistiķi visu laiku raksta un katru nedēļu mums iedod jaunas rekordus. Un tas pats arī notiek arī ar Messi. Tā kā Barcelona viņam piedāvā mūža līgumu, iespējams viņš parakstīs, ko viņš darīs ar to līgumu, es nezinu. Ko viņš darīs pēc tam? Ierāmēs un pieliks mājās. Bet tu zini, apskaties uz Roger Federer. Cik viņam gadi? 38 gadi. Viņš atkal vinnē turnīru atkal Rotterdamā, jā. Ne Rotterdamā, Bāzēlē, kur bija, jā, savā. Un saprot, nu, ko, nu, kas ir 39 gadi? Šajos laikos. Viņi tagad var vēl 3, 4, 5 gadus spēlēt. Nu, kāds problēmas? Tev neskaušu, ka tu vairs nevar. Es jau spēlēju līdz 40, bet tu zini, gribas atpūsties. Gribas beidzot. Nu labi. Mēs tev iedodam naglu 15, tas ir brīnišķīgs vecums. Pēc kāds? Nu gaidam 16. Jā, nu protams, kur tu citur liksies. Okei, okay, dodamies tālāk un interesanti tas, ka jau par Barcelonu tu minēji, La Liga, Spānijas līga var, tātad var televīzijas. Nu viņi paanalizējuši, ko viņi dod vispār. Jā, pēc sezonas vai sezonas laikā tomēr veids kaut kādu aptauju, lai nebūtu tā, ka galīgi mis. Nē, viņi ir izanalizējuši, ko dod vars La Ligai. Un viņi secinājuši, 97,15% ir efektivitāte. Jā. Tātad tikai 2,85% nepareiz lēmumu pieņem. Tātad tas ir, nu, tas ir ļoti labs procents, kā tu domā. Pats jau varētu varu kaut kādai saimnes balsojumu klausies. Ir neieskaitīt 7 goli un 5 ieskaitīt. Tas nozīmē, ka 12 situācijās būtu neapmierināti. Kāda komanda, kas būtu noticis? Ja domājies, jau varētu varu, piemēram, Latvijas saimā. Nepēc lēmums atinām, apakaļ dzeltinu un labojam. Nē, nu labi, politika liksim. Nē, ko es gribēju teikt, atceros, kā bija La Ligā, es vienreiz skatījos Barcelonas spēli un tur iesit goli, 2 metri bumbi iekšā, Suāris iesit un neiet. Nu, vienkārši tiesnesis neredzēja. Un viņi tur zaudēja maču, saprot, tu iedomājies, kā cepšanās. Ka tā ir godīga spēle, jo vienmēr... Nu, ir godīga. Ir vairāk godīga. Kļūdus procents ir ļoti maz un ar to ir jāsamierinās. Un viss jau pierod. Es teikšu tā, es mīlu varu.
šausmīga mīlestība. Ir. Tu pat nezini, kas priekšā. Nē, kā futbola fanam. Ok, skaidrs, tev ir futbola. Tev ne? Man sāk interesēt, jā, jo, nu, labi, ko tu es... Tu uz Holandu un Beļģiju nebrauks gadījumā? Es tagad gribētu tieši piešķirt Holandai un Beļģijai vislielākajām valstīm pasaulē. Beļģija un Holanda, nu, tie mēs tā geogrāfiski pajokojam. Viņi grib taisīt apvienoto līgu futbolā. Jā, bet es zinu, ka savā laikā tādas līgas bija... Es ļoti sekošu, kas notiek. Ja Holanda un Beļģija izsacinājuši, nu, ka viņi nevar konkurēt ar piecām lielām līgām vien iemeslu pēc, tāpēc, ka gan no finansiāla viedokļa un gan no vispārējā viedokļa viņi netur līdz, un tāpēc tie spēlētāji spies braukt uz tām līgām. O, uztaisot šādu čempionātu, viņi var konkurēt tādu pašu, kā sestais būs. Ir pieci lielie un sestais būs. Nu, un tad līdz ar to tie spēlētāji varēs maksāt lielākas algas, lielāki kontrakti, vis lielākas finansiālās iespējas un līdz ar to lielāka konkurence. Bet tu gribi teikt, ka Holandai nav labs čempionāts? Nav, neskaidrs, viņš nevar konkurēt ne ar La Ligu, ne ar Francijas līgu, okay. Tur jau tā bēda, ka visi tie maziem brauc uz lieliem. Un tas Ajaks uzreiz viss pārpērk, ja. Bet es šajā kontekstā gribu teikt, kāpēc mēs nevaram Baltijas līgu uztaisīt? Domāju, ar lietuviešiem kopā un igauņiem? Nu, tāpēc, ka es domāju, ka tad jau nu točin būs kaut kāds arī nacionālais jautājums. O? O, ko tu pacēli? Nē, tāpēc, ka tad iet skatīties, o, mēs tos leģis gribam iemasēt, ja? Ar ko te latvieši savā starpā? Ar ko būtu jārunā pašodien? Nu, piemēram, 4-4-4, nu, kaut vai tāda formula, 4-4-4. Nu, 4 klubi no katras valsts. Jā, nu, piemēram, 12, nu, kas pa čem būtu? Es domāju, varbūt 5-5-5, es nezinu, es tik filozofēju, bet es atceros, ka Indeksons savā laikā... Te, nu, kaut ko gribēju, ja? Kaut ko tur darbojās. Kuram jāraksta šis ieteikums? Nu, raksta jaunam prezidentam. Jaunam, kad viņš būs, tad domāju, ko? Levitam? Labi, ok. Skaidrs. Mēs ceram, ka kādreiz nākotnē būs Baltijas līga futbolā. Viss par to mēs arī gribam sapņot un filozofēt, bet futbolam liekam punktu. Paldies vēlreiz visiem tiem, kuri sagādājuši brīnišķīgus rezultātus, lai mēs ar to varētu arī parunāt. Ķeramies klāt mazajam kaučuka gabaliņam, ko sauc par hokeju. Hokejs ir svarīgs. Nu, daži izstrīdās, kurš ir pirmais sporta veids Latvijā. Bet te ir skumja ziņa, jo, kā mēs lasām, Latvijas hokeja federācija atteikusies no jauniešu izlasēm. Nē, viņi grib atteikties, jo nu, ir liela problēma budžetā ar... Nu, visi tās reformas, kas tika veikts pret sportu, tagad atstāja rezultātus. Nu, sponsoru tādu jā, jā, sponsoru nevar maksāt, neviens negrib, līdz ar to nav izdevīgi. Tagad valsts tā kā visu tajā budžetā ienāca tā nauda, ko nedabūja, un tagad viņiem jānomenedžē, katram jāiedo. Nu, un Latvijas hokeja federācija pateikusies, nu, kad jāatsakās no kaut kādām U18 vai U17 izlasēm. Tad pagad, 16. Kurš tad atbalstīs tās, kurš dos naudiņu tām izlasēm? Nē, nu, viss, nē, nu, viņi tikai... Vecāki. Nu, es nezinu, nu, tas ir tas jautājums, par ko mēs tagad runājam, kad šī nauda, kas netiek, kas kādreiz noņem, tagad mēs redzam arī augļus, tas, ka kaut kādās izlases kaut kur nebrauks, kaut kas nebūs un tā tālāk. Tā kā, nu, hokeja federācija pašai būs jārisina šis jautājums, ko darīt? Man patīk. Nu, forš, nu, tu saki, ka mēs, tu saki, ka mēs nevaram runāt par politiku, bet redz, ko politika padara. Nu, nu forš, tu zini, tāpēc, ka mums bieži mainās visas tās lietas un katrs nāk ar savām reformām. Kas ir katrs veizīts? Katra partija grib kaut ko pierādīt. Jā. Kādā ziņā šīs jautājums nav aktuāls Bļugeram, viņam interesē daudz kas cits, un viņš diezgan labi izsāca sezonu. Teodors, jā. Teodors, kas pa vārdu. Nē, nu vispār, NHL. Es teikšu, ka viņš ir ieņēmis tur ļoti stabili. 3 spēles pēc kārtas ar punktiem. Jā, otrais gols un piespēles un vispār komanda arī labi spēlē. Un Teodors tur ir sev pieteicis, jā, nu, nostabilizējis savu. Tur ir gan traumēt daudz Malkins un vēl tur visādi daudz centra uzbrucēja. No, bet viņš izmanto savu dotu iespēju. Dabis, viņš, es domāju, ka cepur nost. Jā. Gaidam Balcer, atgriežamies. Girgensonam labi iet. Jā. Jā, mēs Līkins jau ir, kā saka, bišķiņ jau no tā dabūjas dušu augsto. Nu, jau ir, jau... Kaut kas ir zināms vairāk. Nē, nu, gaidam nākošo spēli. Gaidam spēli. Trešo spēli, jā. Trešo spēli, jā. Tur arī mēs varēsim daudz ko saprast pēc 20 spēlēm. Jā. Jā. Ok, tas vēl nav viss par hokeju. Ja jūs kādreiz Kārtli jūs attiekat uz ielas un gribat teikt aizņem līdz veikalam, viņš nekad neies ar jums līdz superveikalam, supermarketam, jo viņu interesē tikai un vienīgi viņš domu, Maskavā neies. Domu laukums Latvijā, bet Krievijā viņš ir tikai uz Kremli. Jā, kāpēc? Tā viņš ir pateicis. Jā, viņš, tur baigi interesantais faktors. Viņš iedeva ļoti interesantu interviju, kurā Viņš pateica, ka, nu, ka viņš iet uz Kremlu, bet uz Kremlu bija domāts, ka viņš tur baigi daudz apkārt Kremlam ir restorāni. Viņš iet teica, tur viņš neiet supermarketu iepirkt. Jā, jā, un to uzreiz pārlikuši uz Kremlu. Bet tā intervijā bija interesants viens fakts, vai pat divi fakti, vai pat trīs, bet nu, pats galvenais bija, ka viņam bija draugs. Es esmu uzvārdu Lokomotīvs 2011. Gada treners, arī kanādietis, kurš nosatās kopā to lidmašīnu, kurā mums arī Karls Krastiņš gāja bojā.
Un viņš pēc tā laika, ka es no Krievijas baidos. Un tikai tad kaut kā 2-3 gadu atpakaļ, viņam gan Kovaļčuks, gan tas bija galvenais iemesls, kad viņš pateica, Bob, nu, lidmašīnām viss kārtībā var nebaidīties. Un viņš tiešām šodien saka tā, nu, man, es esmu iemīlējis Krieviju, ja? Kas šodien Latvijas skatītājiem nacionālam ļoti nepatiks. Ja? Bet mēs redzam, viņš avangardā strādā. Ja? Strādā, kaut gan viņi sauc pa vienu sezonas treneri. Jā. Nu, redzēsim. Redzēsim. Redzēsim, kas būs, bet paņemiet, atrodiet internetā, viņa intervija bija diezgan interesanta. Jā, nu, Bobs arī māk pateikt krievu dopinga analīzes vienu vietu, kur jāiet jums. Jā, jā, jā. Bet nebojāt man šito sapulcu. Jā, ok, tas arī hokejā šoreiz viss. Braucam tālāk, mums ir brīnišķīgā sadaļa kaut kas cits. Un te mēs gribam atkal runāt par dažādiem sporta veidiem, kas nav tagad top 3 un lielākie un plašākie. Bet nevaram aizbēgt no basketbola, šoreiz atkal griežamies pie 3x3 basketbola. Jā, mēs viņu liekam pie kaut kā cita, jo... Drusku tomēr savādāk. Jā, jā, savādāk, un viņi tomēr ir ieņēmuši, redz. Miezis! Nauris Miezis! In the world, number one! Labākais 3x3 spēlētājs. Kas nosaka šo te visu? Nē, nu viņiem ir savu. Bet es vienmēr ieslēdzu un skatos viņa sadzensības. Es apbrīnoju to streetballu, godīgi sakot. No nav vienmēr. Jā, nē, nu, bet kā viņi tur ir piešaušies? Nu, viņi strādā tā kā pulkstens, ja? Un Miezis tur pusfinālā spēlēja Japāņiem, kur lielākoties bija serbi. Jā. Viņš tur vienu tādu fintu parādīja, tādu gājienu, tā kā šķēla savā laikā, un tad viens uz pakaļ nokrīt. Es domāju, ka NBA būtu visi tie. Jā. Nē, nu, mēs tik novēlam viņiem tikt uz Olimpiādu. Novēlam? Jā, jā, viņiem sezona iet uz beigām, jā, un viņiem nākošu gadu ir jāatlasās uz Olimpiādu. Nauri, zelta nagla. Jā, esam cities, viņš arī bijis pie manas komandā trenēs, tā kā es esmu prieks. Tu arī vari teikt, ka nē, es priecīgs par to, ka Čāls ir atradis sevi. Jā, parasti jau pēc tevs pazūd visi. Labi, okay. Nē, nu tādā basketbolā. Es joku. Tu zini, kā lielā basketbolā tu neatrod, tas pats, kas volejbolā neatrod. Ģenerāli. Aizies beach volejbolu. Humoris jūt ir vēl, jā? Nē, nē. Ok. Arī šajā sadaļā kaut kas cits turpinājām slavēt mūsējās šajā gadījumā meitenes. Queens of the beach. Queens of the beach, tāda turnīriņš. Un paskatieties, cik skaistas izskatās. Mēs pat nezinu, kad viņas ir seksīgāks, vai tad, kad viņas ir tajā pelda... Es domāju, ka večiem labāk, ka viņas tur spēlē. Bet paskatieties, kādas klētas un cik skaistas. Ko tu pateiksi, jā? Nē, nu, latviešu meitenes vienmēr ir smukākās. Jautājums kādreiz bija. Nu te arī viņas pierāda. Ne tikai basketbola laukumā, bet arī volejbola laukumā. Jā, meklējiet, tie, kur mūs klausās, lūdzu, meklējiet internetā, kādas izskatās mūsu abas divas dāmas, pludmales dāmas, karalienes, vakarplētās. Nē, nu, iedomājies, Olimpiādē tikušas. Eiropas čempionis dabūjušas, jā. Šeit viņas atzīst. Nu, super gads. Nu, bet nākošais ir izaicinājums lielais. Jā, kāpēc, protams, neuzvilkt tik skaistu kleitu? Yes! Nevalciet nost, baudiet to, kas ir. Nu ko, mēs te jokojam šādu tad, ja pieķer tevi Eiropā vai Krievijā ar dopingu un tevi iedod diskābelīt, kapā prom uz Ameriku. Amerikā to saņems atvērtām rokām, bet izrādās, ka nevairs tā nebūs. Ja domājies, Krievi cepās par to, ka ASV pieņēma Rodčenko likumu par dopingu. Ja tagad būs, kas tas ir? Psihāks skatītāji? Nu, sūdi būs tas, kad tos vainīgos sodīs un bazīs Amerikas cietumos. Tas nozīmē, ja tevi pieķer par dopingu Amerikā vai jebkur pasaulē? Nu, es domāju, ka viņi jau ar saviem to garo degu un visu tiks klāt visiem. Jā, nē, nu, tu saproti, nu, kaut kas ir jādara. Skaidrs ir viens, nu, kad Krievijā arī, mēs domājam, vien pārēdī jāveltī par to, kā Krievijā ir tas Rusāda šefs, ja, pateica, nu, reālo situāciju, kas ir, ka tur ir tās analī, atkal ir kaut ko viņi ir izdarījuši tādu, nu, Krievija var nestartēt Olimpiādē Tokijā. Jā, jā. Tā kā tieši tāpēc, un viņš jau pats atzīst, ka tas tā notiek. Nu, Krievi tur ir aizspēlējušies, es domāju, ka... Nu, skatīsimies, sakosim līdzi, aizmirs iedot mūsu karalienēm. Mūsu karalienēm. Zelta nāglu, meitenes, paldies jums, dodamies tālāk un, jā. Jūs vēl nezināt, tad varu pateikt, ka pavisam drīz sāksies arī mūsu bobsleja sezonu. Jā, un es mašīnā biju ievilcis stūrmaņos. Dzirdējāt, visi dzirdē, viņš bija ievilcis. Ekmaņa kungs tas negribēja, viņš tur negribēja, bet valstās ievilka. Intervija bija izcila tādā ziņā, ka viņš izstāstīja ne tikai to, kas... Viņš ļoti maz izstāstīja, kas šodien notiek, bet ļoti labi stāstīja tas, kas bija. Jā. Padomu laikos, viņš jau bija no pirmās dienas.
Un to stāst no pirmās dienas, un šodien ir olimpiskie čempioni. Un kad beidzot iedos zelta medaļas, tu zini? Nu, jā, mēs zinām, mīļai jums pateiksim, Melbārdim un komandai zelta medaļas par izcīnīto uzvaru olimpiskajās spēlēs pasniegs Siguldā. Jā, būs pasaules kaus. Būs kaus posums. Pēdējais posums, kurā ir paredzēts, atbrauks prezidents un iedos... Iedos zelta medaļu. Gaidiet šo datumu un visi aicinātu uz Siguldu. Ja tagad ir zelatājā Siguldā, tad būs zelatoja Oskars Ivs Jēstlēnie. Un cik tas interesantākais, ko viņš jau pateica, ka mums stūmēji ir pa pilnam. Tas ir labi. Tagad, zin kā, vienu brīdi nebija stūmēji. Viņš jau tagad nes, kāpēc stūmēji tik daudz. Viņš jau komandi nokomplektē. Divi Oskari ir vienkārši, jā, un komanda ir izcila atmosfēra un čaļa mauks. Tas nozīmē, mēs sakojam līdz jau gaidām sezonas sākumu. Arī skatāt. Nevar sagaidīt. Nevar sagaidīt. Tā, viena nagliņa man te Bertāna kustās. Ok, braucam tālāk. Šeit būtu arī punkts kaut kas cits. Nu, tagad es paklusēšu. Nē, tu neko neklusē. Nē, nē, es gribu tev dzirdēt. Dāmas kungi, mūsu cienījamajā skatītāji, sadaļa naglas dāvinājums nodaļā seksīgā. Un šoreiz, lai cik tas dīvaini būtu, man uzticamais ģenerālis nav nevienas sievieti ielicis. Tikai vienīgi Džekus. Man tas sāk biedēt. Sāc. Bet mēs sāksim ar vīrieti, nu, ar dzels Jaromiru. Jaromirs Jāgars ir pateicis pasaulē, kā var spēlēt līdz šādam simtam vecumam. Viņš aizvien vēl spēlē. Un tas skan tā, ja gribat ilgi spēlēt hokeju, tad ejiet uz Dievus. Kaut kur jūs padomājat, bet uz baznīcu. Ticīgs cilvēks. Nu, uz komentē. Tu kā tāda radoša persona. Kas varētu būt saistīts? Baznīca un ilgam panākumam, ilgiem panākumiem ne, sportā. Kas varētu būt kopīgs? Jā. Kas varētu būt kopīgs? Nu, svētais ūdens, nezinu, vakarēdies. Es nezinu. Tā, un atgriežamies mēs pie fotogrāfijas, kurā redzams Jaromirs Jāgars, un kāds, kurš taisa selfiju, un kas ir pats interesantākais, šis varētu būt mācītājs. Jo, ja Jaromirs Jāgars saka, ja es gribu ilgi spēlēt hokeju, iet uz baznīcu, un te var redzēt, ka esi priesteris, jo tā nav sieviete, viņa ir kaili pie basēna mēles, un tas vedina domāt uz kaut ko. Jā. Kaut kas aizdomīgs. Nu, varbūt, bet faktu nav. Faktu nav. Jā. Klātra svecīta neviens nav bija. Jā, bet tā ir tā baznīca, varbūt. Tā, jā, ir tā baznīca. Tagad ir modernas baznīcas. Jaromir, ja tev ir kāds skelets kapī? Vēl cārā. Un dod mums ziņu, mēs gribam būt pirmie. Labi, paldies, Jaromir, es daudz darīju, kokie labā tā arī ir. Ja jūs kādreiz gribat būt tiesnesis, nekad to nedariet un nespēlēt un netaisājiet Krievijā, jo pirmais, kas jums būs, jums nevis izsitīs zobus, jums... Ar ripu, jā, jūs nepiekaus, jums nespēlēs ēdienā, bet nodedzinās jūsu mašīnu. Un kurš to izdarīs? Pretnieku komandas treneris. Jā. Pirmā tā noticis. Nē, vienkārši... Ir draudēts tiesnesim, jā. KHL treneris, es neiztiekšos kurš, jā, ir piesolījis tiesnesim. Nu, vienkārši fakts kā fakts. Ja domājies NHL-ā tāda situācija, es domāju, to treneri vienkārši diskulcēt uz mūžu. Jā, konkrēts teikums tie ir pēdējās. Bet Krievijā tā ir normāla parādība. Es citēšu, es tev pirmā mašīnu nodedzināšu. Jā. Lūk. Ja tu ieradīsies, jā. Ja tu ieradīsies, jā. Nu, es domāju tā, kad... Ok, var jau pajokoties, bet, saprot, Krievija jau var nodedzināt. Nu, tikai to vien. Jā, bet es kāpēc vadība, kā teikt, to nefiksē, jo publiskajā telpā, jā, es domāju, nu tā nedrīkst runāt. Jā, tā nedrīkst. Bet, nu, viens ir tas, ka, nu, Znaroks ir atkal back, atriebies Rīgas Dinamo. Jā, vinnējs ir vakar vinnēja mūsē Rīgas Dinamo, bet... Bet, nu, pārtrauc, kaut kad citreiz, ja pastāstīsim. Pārtrauc garo Rīgas Dinamo uzvarsēriju, trīs spēles. Nu, neko, vismaz neesam pēdējā vietā vairs, arī tas ir priecīgs notikums. Dodamies uz priekšu, ir... Redz, kā, es paklusēšu. Ne, interesantākais te, ka mēs tikko runājam... Jā. Nu, šitī baners, šis ir spēlētājs vārda Origi. Origi, šitī baners. Un te ļoti aktīvi interneta cilvēki, kuri prot izmanto dažādas tehnoloģijas, bija pielikuši viņa, tā arī teiksim, krānu. Norādījām, cik lielu krānu vajag, lai dabūtu šo te trofēju. Un galvenais, ka tas ir izlikts ārā. Bet policija, kas ir interesantākais, kas nekad došana nebūtu iespējams Krievijā. Ir atradus zīmētāji. Un jā, no ko tā vēstura beigsies, nē, bet nu, tur sašutums liels un cepās tur baigi pa šito jautājumu. Bet, nu, ko lai dara? Bet viņš ir drosmīgs tāds nofotografējies. Nu jā, ne. Ko viņš?
Nē, ja te nolik blaku šitādu te kausu, kas, laikam, ir, nu jā, viņi Liverpool okay, tur gan no, labi, mēs, es taču minēju, šī bija sadaļa seksīgā, tāpēc mēs drīkstiem atļauties, diemžēl tā nav sieviete. Nu, pārējiem pie tautas naglas, tur arī jautrs. Jā, tautas naglas atgādināšu, ka mēs pagājušo reizi prasījām, kā jaunā trenere, Aļonu uzmudrina spēles laikā, ņemot vērā to, ar kādiem kausu saucējiem? Jā, ņemot vērā to, ka Aļonai diezgan labi beigās gāja. Jā, ar kādiem kaujas saucieniem jaunā trenera uzmundrina Aļona. Jā. Jo Aļona ir, kā saka, tagad ir atkal beidzot atpakaļ. Zirgā. Jā, zirgā. Un vienkārši mums ir ļoti asprātīgi. Jā. Asprātīgi šie... Paņēmām trīs asprātīgākos pāri asprātīgie vienkārši netika kastingā, jo Ričiņš mūsējais, kurš ir vada kastinga aģentūra šeit attīstīt. Tad. Aļona, Aļona Saulēta Mona. Latgaļu spēks. Jā, ar akcentu. Tur, ar akcentu, jā. Mārtiņš, jā, tas bija Mārtiņš, jā? Jā, tas bija Mārtiņš. Gints Valdmanis, arī visam tik interesants. Ja turpināsi smuki servēt telefonā, apoķējušu piekrīvī Karašauska numuram. No. Tās arī psiholoģiski dempiņas. Jā, tā nevarētu, jā. Tā nevar uzreiz, uzreiz netrīc vairs roku. Paldies, Gints. Gints daudz ko zin. Edgars Turlais arī interesanti. Ja neko nemainīsi, tad drīz kļūsi par raidījumu Exi vēl vienu vadītāju. Un šeit mēs gribam nedaudz pareklamēt mūsu kolēģis. Mēs nebaidāmies no konkurences, jo tur neko radinieki strādā. Jo, bet klausies, jādod Edgaram Turlēm, ja? Es dodu Edgaram Turlēm. Es dodu Valmaniem. Tu dodu Valmaniem, jā? Nu labi. Nē, labi, lai iet, lai iet. Mēs parādām mūsu spēku, nebaidāmies. Nē, parādām, jā, tas, kad Eksī vadītāji nemaz nav tik slikti. Jā, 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 tur jā, jā. Redz, Valds neizturē kastingu tur, tāpēc ir šeit. Mīļiem, Edgars Turlais atgādina vēl nu, uzrakstu mums, lai mēs zinātu, kur tu esi, lai mēs varam iedot krekliņu. Un paldies, ka tu arī skaties raidījumu Eksī. Tā kā šī bija seksī nodaļa, tad mēs arī par Eksī. Nu ko, kas labs gaidāms šonedēļ? Nu, mēs tā, ka būs mīnus 1. NHL, NBA, KHL, Eiropas kausa basketbolā un tā tālāk un tā tālāk. Nē, ne, kaut kas labs arī būs. Mums ir viskas labs. Klausies, ģenerāli, pirms mēs pazūdām katru savu debes pūsu, man to jautājums. Tu visu skaties, tu arī kādu kultūras raidījumu skaties? Jā. Piemēram, bez piemēram, tas ir baigies kultūras, jā? Ko? Tas ir baigies kultūras, pamēram? Es taisūdīšu kādu labu linku. Nu, ko tu gribi filmu skatos? Skaties, jā. Par sportu? Nē, par mīlestību. Un kas ir tas stāsts par draņķi? Nu, tas uzsaka, tas ir mans kloķis. Es nevaru. Es tagad būšu kopā ar kloķi. Ak, Dievs, paldies Dievu, ka viņam beidzot ir tas. Ok, mēs tiekamies jau nākam nedēļ 13. serē. Nepieskaties, tik man ir āmurs. Man ir mans āmurs. Ja tev būs vajadzības, es tev arī piegādāšu. Viņš izrādās arī izplatītājs ir. Viskārtībā skatāmies, sekojam līdz mūsējiem gan basketbola okumā, futbolā un visu pārējiem. Čau, bučas, atgādini, ka -1, tāpēc mainam ziemas riepas.